palīgā. Manekens Toms, kas patiesībā ir supergudrs dators, turpmāk būs izcils palīgs jauno mediķu apmācīšanai un iemaņu atjaunošanai tiem, kas strādā jau gadiem. Katru dienu brigāžu personāls, kas dodas izsaukumos pie mūsu pacientiem visā Latvijā, ir kopumā 2500 darbinieki. Un viņu dēļ mēs kompetenci attīstības centrā arī faktiski ceļamies katru rītu ar domu, ka mēs vēlamies viņiem iedot labāko, ko mēs varam no profesionālās pilnveidības jomas. Un šī ir unikāla mācība vide. Simulācija zāle maksimāli tuvināta reālajai videi, kurā mediķiem jāstrādā. Te ir vieta gan mediķu mašīnai, gan pacientam. Tas elpo, asiņo, kliedz, var arī nomirt. Es kā simulācijas inspektore varu vadīt ar planšetu datoru manekenu, kas ir pietuvināts reālajam cilvēkam, pacientam. Un līdz ar to mēs varam vitālos rādītājus koreģēt, tāpat mēs varam tās traumas, arī asins stiprumu mēs varam daudzumu palaist. Tas tiešām topošajiem mediķiem ļaus nebaidīties no šitādām situācijām, vienkārši lai izbaudītu situāciju, klīnisko situāciju, prasmes, iemaņas papildinātu un iegūtu to pieredzi. Ļoti svarīgi, ka visu notiekošo filmē pat vairākas kameras, un pēc tam ierakstā ir iespējams analizēt, kā sniegta palīdzība, kas bijis labi, bet kas netik ļoti. Un šī analīzes fāze ir tāda visbūtiskākā fāze simulācija procesā, kad mēs saprotam, kas ir tas, kas mums jāpilveido. Kas ir tas, kas mums izdodas lieliski jau tagad? Pērn NMPD mediķi gandrīz 2000 izsaukumos veica reanimācijas pasākumus, bet 1500 pacientiem bija aizdomas par infarktu. Vēl 900 izsaukumos cilvēks bija guvis politraumu, jeb smagi ievainojis vairākas ķermeņa daļas. Dzīvības glābšana ir ārstu ikdiena, tādēļ arī šādas mācības ir ļoti vērtīgas. Aija Kince, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.